pirmās kārtas centrālā spēle Rīgas Hanzas vidusskolas stadionā RFS pret Valmieru. Pērnās sezonas otrā vieta pret trešo vietu. Kvadio 17. Novors un izvirzītais uzbrucējs Smaile Darko Lemaič, numur 22. Balodis un grūstās skrien un iegūst bumbu. Kvadio piespēlē Emersonam. Emersons garvārtiem var dot piespēlu Lemaič un 1-0 Darko! Emersons uzreiz ar rezultīvu piespēlu atzīmēs, bet Darko Lemaič trešās minūtes ievadā izvirza vadībā RFS. Jaudīgs sākums ar rīdziniekiem un kās par emocijām gan uz rezervis soļi, gan arī ķērbjās nost, ja fani aiz žoga RFS. Fani Emersons saņem bombu no Kuadio. Kuadio ļoti labi pacīnījās ar balodu. Balodu zaudē pozīciju. Balodu var kaut kādā ziņā vainot šajos ielaistujos vārtos, bet Darko Lemaič gūst vārds. Kraulim pagājušā sezona pret RFS arī gadījās savos vārtos bumbu ieraidīt pēc viena no standartiem. Spēlē, kur RFS uzvarēja metu ar 5-1. Kā Sedrikste spēlē un gandrīz apzog Ileferenko. Pops Latanos, Lemaič un tagad arī Emersons var sīst Emersons. Bet nobloķē Jaunzums vēl viens sitiens strūmīju garā. Dzīve ļoti kvalitīva RFS aizsardzība pagaidām. Fāls piespēlu stālo Krolis sitiens vārtu virzienā. Tagad vēlreiz Krolis un Rēmons Krolis gūst vārtus! Neveiksmīgi tieši atlika man paslavēt RFS aizsardzību un pēc 20 sekundēm notiek kolaps. Notiek misēklis. Rēmons Krolis gūst savus pirmos vārtus virsnīgā Valmieras sastāvā un panāk neizšķirti. Tieši stadionā, kur viņš ir izaudzis, apgojis visas futbola prasmes, uzzinājis visu, ko vien var uzzināt par futbolu. Pa malu skrien Lukas Silagadze, skrien uz priekšu arī Krolis. Silagadze vēl pēdējais uzbrukums Valmierai šajā puslaikā. Silagadze sagaida piespēle sodlaukumā sitiens un atvaira. Černiauskas Sols sita pa vārtiem viens pats. Brīvs bija Ibrahima Sols un Černiauskas glāb savu komandu no vārtu zaudējuma. Jokota, jo pret Jokotu spēlē Kuario, bet noturās kājās Japāns Silagadze. Un Jokota skrien sodlaukumā jau iekšā. Silagadze pats pagaidām. Patīk viņam turēt bumbu, piespēle. Gejs! Džibrils Gejs! 2-1 Valmierā! Džibrils Gejs sita apakšajā stūrītī un iesitā. Un tagad varēs airēt līdz pat Daugavai, līdz pat Rīgas centram. 2-1 Valmierā! Pārņem vadību otrā puslaika sākumā. Kaspar jauneklīgu enerģiju. Balods gada ranī, abi centra aizsargi pat negaisa sodlaukumā šoreiz. Tagad tālāk piespēle uz flangu. Silagadze ar krūtīm bumbu novet pats sev. Silagadze sodlaukumā sit uzreiz bloķēts sitiens. Un tagad vēl viens sitiens Jokota! Un stāps! Šeit Strūmija nopelt. Strūmija zaudē bumbu un Valmierai ir pārsvars sodlaukumā. Gejs tagad, kad būs bumbas Krolis! 3-1! Nopeld RFS aizsardzība, drausmīgi spēlē RFS aizsardzība šajā epizodē. Raimonds Krolis gūst otros vārtus sev šajā mačā un panāk 3-1 par labu Valmierai. Leonovs Strūmī tika vienkārši apēsts brokastīs un pēc tam arī pusdienās. Bez noteikuma pārkāpuma prasa spēlēt Tamas Sperti. Un īstībā tiešām pie saviem vārtiem līdz šim valmierieši īsti noteikums nav pārkāpuši. Solovjovs piespēles sodlaukumā Stūklis un tagad pievastuvā stabā Lemaič. Darko Lemaič iebaksta bumbu vārtos 2-3. 64. Minūtē ļoti daudz laika vēl šajā mača visvisādiem pavērsieniem. Darko Lemaič panāk Elvis Stūvi. Raimondu Kroli 2-2. Viņam savstarpajā duelī, bet visām 4-3-2 par labu Valmierai. Palīdz sitiens un šeit aiz muguras gandrīz ielido. Bumba bija atstājis vārtu līniju, aizgājis uz priekšu Černiauskas un varēja par to viņu sodīt. Tagad ar vienu izteiktu uzbrucēju spēlē Valmiera. Raimonds Krolis, jā, ir pamainījusies schēma, mēna kā labās malas pussargs. Bīstami tagad ar sanāk piespēli garvārtiem un Ileferenko! Tagad dodas uz maiņu palīdzēt noturēt uzvaru. Centrējums bumba līdo garā vārtiem! Aleksandrs Solovjovs izskrē pretī. Eriks Puncels, svaigs spēlētājs, tikko nācis laukumā, var mēģināt apskriet un aiziet. Puncels, atkal Puncels, laba piespēle, mēnā un Černiauss atvairā.
Visi spēlētāji soda laukumā, Solovjovs, labs centrējums, Let's go, Adio City, sit aizsargs bubu no vārtiem, tagad šķērīte garām! Un Valmiera uzvar RFS sezonas pirmajā mačā! Valmiera uzvar, Valmierai 3 punkti Hansvidus skolas stadionā!